Mēs esam arī Stendas pētniecības centrā šķirņu izmēģinājumu laukā. Mums kopā ir selekcionāra Vija Strazdiņa, un mums ir jautājumi par šķirnēm un ziemaskviešu šķirņu spēju konkurēt ar nezālēm. Kādas ir tās galvenās īpašības, kas padara šķirni konkurēt spējīgāku? Ja mēs runājam par ziemaskviešiem, tad, protams, vispirms viena no galvenajām īpašībām ir, kā šķirni ziemo mūsu apstākļos. Jo, ja ziemošanas laikā aiziet, teiksim, ļoti daudz augu bojā un sējums ir izretots, tad uzreiz tur ir vieta nezālē. Nākošais, pat cik mēs atrodamies bioloģiskajā laukā, es teikšu, ļoti svarīgs ir augu garums. Konvencionālā laukā varbūt mēs to mēs tā, kā saka, tas nav varbūt tik ļoti svarīgi, ja mēs lauks apstrādājam ar herbicīdiem, bet bioloģiskiem lauksaimniekiem ir ļoti svarīgi zināt, kāds ir augu garums, un vai viņš spēs konkurēt arī ar tām apkārt esošajām nezālēm. Te jūs labi variet redzēt. Un vēl viens arī tāds varbūt svarīgs rādītājs ir, kāds ir ceru tips. Vai viņš ir klājenisks, teiksim, pēc sējas, viņš diezgan ilgi guļ, viņš, kamēr sakopo, viss spēks ir iet augšā, vai viņš ir stāvs, vai viņš arī, kāda ir lapu forma, vai lapas ir novietotas stāvas, vai tās ir klājeniskāks un platāks, kā te blakus var redzēt brencim. Tās būtu viens no tām galvenajām pazīmēm. Tad par sēklas materiālu kvalitāti un izsejas normas nozīme. Sēklas materiālam ir ļoti liela nozīme konkurēt spējai ar nezālēm, jau sevišķi arī ne tikai ziemājiem, bet arī vasarājiem. Cik ātri sadīkst sējums, cik ātri viņš, kā saka, uzsāk savu dzīvi, vai viņš var, tad viņš arī konkurē tām nezālēm, kas viņam ir apkārt. Izsējas norma, tas arī ir viens no tādiem jautājumiem, par ko mēs Stendā esam diezgan daudz strādājuši. Esam mēģinājuši gan samazinātas izsējas normas, gan tā saucamās optimālās izsējas normas, gan arī varbūt palielināts izsējas normas. Protams, ja ir arī šīs samazinātās izsējas normas, tad šķirnei jābūt ļoti labi, kas labi cerot, kas spējas pārsekt šo laukumu, sējas laukumu. Samazinātās izsējas normas noteikti būs labvēlīgos laika apstākļos dos labs rādītājs. Tur varbūt nebūs tik daudz slimības, tur nebūs vēldre, bet savukārt, ja mēs runājam par nezālēm, protams, tur noteikti atradīsies vairāk vieta viņām augt. Saviezināt sējumu savukārt, es gribu teikt, arī varbūt īsti nav tas labākais variants, jo savukārt tur veidosies atkal tādos lietainos laika apstākļos noteikti būs vēldre un arī labs fons un laukums, kur atkal savukārt parādīties un dzīvot slimībām. Tas nozīmē atkal, ja konvencionālais lauksaimnieks mēģinās iztikt bez fungicīdiem, tad arī būs noteikti ražas zudumi, tā kā te arī katram jāizvērtē savs. Bioloģiskajam, protams, ir vienkāršāk. Viņš zina, ka neko netiks darīt, viņam ar to ir jāsamierinās, un katrā ziņā es ieteiktu bioloģiskajiem lauksaimniekiem meklēt agrīnas, bet labi cerojošas šķirnes un pietiekami gastiegrainas. Stāstījāt arī par sakņu sistēmas nozīmi. Kāda ir pieredze šajā? Es domāju, katrai šķirnei šī sakņu sistēma arī ir ļoti atšķirīga. Un ja mēs te skatāmies, te blakām ir mums Edvīns, tad mēs esam pētījuši un skatījušies sevišķi, ja Edvīna, teiksim, iesēja tādā samazinātā izsējas normā. Viņš veido ļoti lielu blīvu ceru ar izteikti lielu sakņu sistēmu.
Predījuma sakņu sistēma ir maza, sīka, viņš pats ir sīks augumā, jā, un tā kā ir atšķirības starp šķirnēm arī noteikti sakņu sistēmai. Mēs vairāk redzam to, kas notiek virspusē. Mēs redzam šo te zaļo masu un visu pārējo, bet mums ir ļoti maz pētījumu, kas apliecinātu, teiksim, kāds ir mikrobioloģiskie procesi, kādi notiek augsnē un kas ietekmē varbūt tiešām šo te konkurētspēju arī ar nezālēm. Tā kā tas arī būtu viens no jautājumiem, kur noteikti vajadzētu papildus pētīt. Nu, visbeidzot par šķirņu maisījumiem un populācijām, kas ir zināms par to tieši nezāļu ierobežošanas kontekstā? Nu, šobrīd varbūt pasaulē bioloģiskajiem lauksaimniekiem bija tāds ļoti populārs un arī priekuļos, teiksim, mūsu mieža selekcionāra Linda ir veidojusi ļoti daudz heterogēnās populācijas ar domu, ka viņas, teiksim, ir vairāk labāk pielāgojās augšanas apstākļiem, labāk konkurē ar nezālēm, un arī bieži vien varbūt graudu kvalitāte ir labāk nekā homogēnajām šķirnēm. Savukārt par šķirņu maisījumiem arī mums tagad, kā saka, sāk ar vien vairāk būt, mēs veidojam dažādas izmēģinājumus un arī Durvis graudā, teiksim, jau pagājušā gadā bija iesēta vairāk šie te izmēģinājumi ar vairāk, ar 2, ar 3 šķirnēm, ar 4. Pat man liekas, ir agronoms pat ir iesējis rudenī viena šķirņu maisījumu ar 7 šķirnēm. Šis te virziens nāk vairāk no Francijas, no Dienvidzemēm, arī ar domu iegūt labāku ražu, mazāk augu slimo ar dažādām slimībām un arī labāk konkurētspēja nezālēm. Mēs atrodamies konvencionālajā laukā un praktiski par tām pašām pazīmēm, par ko mēs runājam bioloģiskajā laukā, to jūs varat redzēt arī šeit. Edvīns ir ar labu aplapojumu, platu lapu, agrīns, tas nozīmē, viņš ir vismaz kaut kādām 10 vai 7 dienām, viņš ir agrīnāks nekā šķirnes kāgen. Līdz ar to šobrīd arī viņš ir labi jau nosedzis visu šo sēju, visu lauciņu platību, jā, un protams, konvencionālā laukā jau mēs esam lietojuši arī kādas herbicīdu, bet, es domāju, ka te arī tādai, nezālē burtiski vairs vieta neatrodās. Tieši ar apsbrīžam, kas mums iespraucās, jā, bet īsti tāda liela nezāļu problēma mums kā izteikti nav bijis. Kopš sākušies rudens herbicīdas, kas tā ir pa treģiju.